Tā, Kimai starta komplektiņš sagatavots, jā? Jā. Jā, interesanti. Nē, nu forši, es arī gribētu šitādu komplektiņu. Varbūt tās labāk maināmies. Jaunieši brauc šodien un tētīt sēž aizmugurē, ko? Starta komplektu turpinājums. Nu. Brokastiņi. Jā. Maizītes, socepi. Molocīts. Nu tā var sakot, cienījumie skatītāji, šodien mēs braucam slēpot uz Slovākiju. Roberto, kā pusstundu celsies? Mums ir bērniņš nav pamodies, izrādās vēl viens. Robert, braucam uz Slovākiju slēpot! Aiziet! Un tā mēs izbraucam no Kuldīgas, ārā mīnus 6 grādi. Negrib to augstam, durvis mums ir aizsalušas, mašīnā mēs iekšā netiekam. Pa sānu durvīm nekas, mums vēl ir priekšā divas durvis, kas strādā. Tā mēs iebraucam Mažeiķos. Pasažieri visi aizmiguši. Iebraucām ziemā. Šī tāds putenīts mums ir priekšā. Jā, nu labi, ka lielie ceļi, tad vismaz mašīnas notrenas visu to puteni no sniegu ceļu, bet vispār ir laikapstākļi mūs ir diezgan ekstrēmi. Kā šoferīts jūtās? Vai, kafija prasās jau. Ne tikai kafija. Gāze arī jāuzpild. Meklējam, kur var uzpildīt gāzi. Tā, šitas ir mūsu benzīntēks. Sekur ir LPG. Tā gabalas bija, nu to es saprotu. Pa kilometru var redzēt, ja apstāties nevar. Šitien mēs toreiz nācām? Jā, te mēs, kad braucām ar elektroauto, te mēs braucām ēst nācām, kamēr nebija ko darīt. Stāvējām cik stundu? Stundu, man liekas, vairāk jau. Urā, civilizācija! Kāpēc vienmēr uzlādes tanks? Ā, es sapratu, kāpēc. Tāpēc, ka bezmaksas. Tāpēc viņas iebāž kaut kādos pakšķos. Tā, mēs esam Lietuvā. Pirmajā degvielas uzpildes reizītē. Uzpildījām degvielu pa 65 centu litrā. Ļoti patīkam cena gāzei. Nu, ejam skatīties. Vispārējiem man aizskrēju uz tualeti. Durvis mums ir aizsalušas, atvērt nevar, das auto. Apaļākie cilvēki netiek ārā, tie paliek iekšā ciešās bez tualetes, kad pudelīti nevajag padot. Iztiksiet ļoti labi, jauki. Nu ko, tā mēs te krāmējamies, krodelējamies. Satikuši esam arī savu otru kompāniju no Latvijas. Un te ir Inda. Labrīt, kāda patīkama satikšanās. Čau! O? Nu man buči nedos. Čau! Čau! Mums te mazie pūslīši, jā. Pūslīši, tad pūslīši, un mums ir lielās durvis aizsalušas. Mēs jau kāpjam pa priekšējām durvīm uz aizmuguri. Jānofilmē kāds sniegs. Lietuvā ir kārtīgs sniegs. Te ir ziema izrādās. Šitādi vaļņi. Jā. Nu labi, šitādi. Tik traki nav. Un das auto. Ej, atvērās. Marģer, nu tu tiec uz tualeti. Es neticēju, šitas brīnums. Es nācu filmēt, kā tie cilvēki netiek iekšā. Un pēkšņi.
nolazamies. Tā nu ko, bērniņi, ir tagad pauzīte, 5 minūtes, jāpaspēj uz tualeti, paēst, notīrīt sniegu, uzpildīt gāzi, riepām spiedienu pārbaudīt. Izlaist gāzi, jā. Izlaist gāzi, ielaist gāzi, tas viss jāpaspēj 5 minūtēs. Nē, 20 minūtes. 20 minūšu pārtraukumu. Bērniņi, uz priekšu. Tā mēs braucam pa Poliju, ir baigais sniegs. Aizvakar uzliek jaunas logu tīrītājas lotiņas, Bosch. Nu vienkārši patīkams brauciens uz logu. Uz logu neko neesmu smērējis, bet man ir šitā tagad jāturpina ceļš. Kā jums tur iet no šitām skaņām? Nu, mums netraucē. Ā, netraucē. Nu labi, pabrauksim vēl jau gabals. Līdz Varšavai vēl tālu, ko braukt. Tev patīk tas koncerts? Nē. Nu tā mēs te bišķiņ braucam ar tādu stresiņu. Nepietiek, ka ceļš sūdīgs vēl jaunās slotiņas mums te dzīvē. Tā mēs esam iebraukuši Lomžā. Un mums ir konkursiņš, kurš pirmais ieraudzīs elektroauto, tam būs piečuks. Gaidām konkursu rezultātus. Gaidām konkursu uzvarētājus. Tikmēr vērosim paši arī, vai tiešām Polijā nebrauc elektroauto. Ja jūs noskatītos mūsu sērijas, kā mums gāja ar elektroauto Eiropā, tad pat tieši šajā pilsētā mēs nosprūdām. Mēs izbraucam no pilsētas, tas nozīmē, ka konkursiņā uzvarētāju nav. Apsveicam. Nē, apsveicam konkursa zaudētājus. Aplausi, aplausi. Urā! Švaki, švaki tādi ļurīgi aplausi. Es domāju, ka tu pa dziesmu teiks. Nē, dziesma laba. Vismaz labāk nekā logu tīrītājs lotiņas mums ir smēlē. Tas gan. Ceči piesmi. Braucam pa sniegu. Šī ir maģistrāla. Sajūtas nav no tām labākajām. Jā, nevajadzētu dzīt garām, bet... Bet apnīk jau aiz tas fūrs kratīties, bet rekās ik pa laikam ir ieraudz iekšā margās. Lai ir uzmanīgi to apdzīšanu, jā. Labāk braukt lēnāk. Labāk braukt lēnāk. Tā mēs braucam vidējā ātruma kontroli šeit ir, un ko mēs redzam? Mūsu apdzen jahta. Cilvēki visi skriet tā kā nenormāli, bet izrādās, ka fūrs ar jahtām var braukt vēl ātrāk. Nu labi, ļoti neapdomīgi šoferīši. Kā mēs jūtamies, bērniņi? Pa ceļām bija baigais putens, grūti braukt, vietām bija pilnīgs, redzamība nulle. Bet līdz Varšavai esam tikuši, un kā jau parasti mēs katru gadu braucam slēpot vai uz ārzemiem kaut kur jābrauc cauri Varšavai, un mēs paliekam vienā un tajā pašā viesnīcā. Nezinu, kāpēc mums kaut kā viņi ir iepatikusies. Labums ir tas, ka var iebraukt auto stāvvietā, kas atrodas zem viesnīcas, mašīna vienmēr būs sausa, tīra, un no rīta var doties tālāk. Cerams, ka šodien ar šitos trako puteni mēs varēsim nobraukt lejā.
jo tur ir diezgan stāvs kāpums zem tās viesnīcas. Nobraukt, cerams, ka mēs rīt uzbrauksim atpakaļ. Šodien nobraukt, un rīt mums ir jāuzbrauc atpakaļ. Tas mums cerams, ka izdosies. Braucam lejā, parkingā. Tā tad rītā mums te jāteik būs augšā tāds sīkumiņš. Lejā jau izskatās tīrā. Cerams, ka tie vārti atvērsies. Tā izskatās mūsu kaujas zirgs. Tā, nu ko? Tad par to veiksmīgu atbraukšanu uz Varšavu. Ceļš būtu iespējams, tāpēc mēs tiek ieceram no dažādām smukām grūzītēm. Nu tad tā pašo slēpošana. Nebija slidens tomēr. Mēs esam baidies, ka būs sasnieguši ceļu, bet ir ok. Nu tā, mēs izbraucam no Varšavas. Tagad mums ir jābrauc 232 km taisni. Nekas nemainīsies. Principā pirmā dienas daļa nekas absolūti nemainīsies. Būs vienīgs autobānis. Vakar braucām pa Putnu visu dienu. Šodien prasās saules brilles kaut kur meklēt, bet nav. Slēpotāja brilles ir uzvilkta. Bet kāds nesapratīs. Esam apstājušies benzīntankā Polijā un ir rinda. Trakā rinda pēc degvielas, nu es nesaprotu, te laikam tiešām svētdienas dienu viss kaut kur brauc, visiem degviela nesanāk. Baigi lēnti, noteikti tā kustība. Mums ne tikai degviela vajag, mums arī tualeti vajag, mums arī iepas spiedienu vajag ielaist. Nu viss, ko visiem vajag. Ko tu rādi? Pasažieri jau visi ir izkāpuši, jau aplikuši stāvēt. Tā mēs nomazgājam mašīnu, netīšām benzīna tankā. Vajag tik pareizi attālumā piebraukt pie kaimiņa. Kā kompānijai aizmigrē sajūtas? Amas, pačurāts ir. Atkal stunda benzīna tankā toaletē, rindas jāgaida ir. Tad mēs gaidīja degvielu stundu, tagad mēs toaletes stundu gaidījām. Nu skaisti, braucam tālāk. Mēs kalniem un tūlīt būs tunels. Un tā mēs norunājam, mēs garu laiku jau spēlē spēli. Kurš ilgāk aizturēs elpu, braucot cauri tunelim? Ielpā vai izelpā? Kas tas pa jautājums? Logopēds ierunājās. Logopēd klusē. Diez vai izelpā, tu varēsi baigi ilgi noturēt. 3 un 4. Tā ir tā tūru, viņš ir trancā. 150 metri.
Ura, aplausi! Bet tagad ir žēlpo! Nu tā, mēs ir ieradušies Slovākijā, viesnīciņā. Mums pilnīgi ir atnācis pretī cilvēks, kas parādīja, kur nolikt mašīnu. Bagāž! Tak! Yes! Go! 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 Otrais stāvs, kāpēc jūs baidaties? Nē, viņš kustās. Nē, viņš kustās. Tu nezini, ka te cilvēki baidās no lifta. Tā, koperiņi. Skatīsimies, kas mums ir šitas viss gaitens un mūsējais. Viņi vienkārši satrakojušies. Mums ir šitādi skaisti numuriņi. Nu tā, parādiet, kas ir jūsu numuriņā? Kafijas aparāts? Jā, taisto. A, mums filmē? Klausies, reku, jums dārta, jums ir nakti. Nē. Jums pietrūks dārta, es pilnīgi dzīvotu. Nu, aprīkots ir vienreizēji. Kas tic te nav? Basties, ledus skatīja rēdienas. Jā. Jā. Kā viņi var atvērīt? Saprā, tur var lasa gaisa. Mums arī tā ir. Jā, tur viss jau iet uzreiz iekšā? Tur jau viss ir, kā viņi darbojas. Vienkārši tur viss ir iekšā? Jā. Nē, tur jāiela. Nē, tur jāiela. Kas jau jāiela? Visu laiku likās, ka Slovākijā nav normālas dzīves vietas, kur atbraucot slēpot, kur palikt, bet nu izrādās, ka šī tā ir. Pusies, Kīmai un Marģeri pašiem savu tualetu reāli. Pašiem savu tualetu? Jā, pasies. Mēs šķiro, viņi atstāja mums šo numuriņu, un pēc tam mēs pamanījām, ka šeit tualetu viņi pēc tam atnāca šīrē. Viņi reāli nozēja mums vietu. Mēs paliekam. Un pagaļ, vēl viens numuriņš ir? Jā. Mēs laikam slēpot. Mēs neslēpotam. Kas jums te pagājas? Te ir televizori, traki, Netflix jau iet jau. Pēc garās dienas ceļa ir kaut kas patīkams vismaz. Liela, plaša apartamenti. Pirmā diena. Droši vien, kamēr iekārtos, mēs aiziesim uz veikalu, būs jau nakts jau. Nu, tad paēdīs un jāiet gulēt un jātiek daudz skaidrībā ar šitiem koferiem. Ar visiem slēpju zābakiem un slēpjiem un nūjām. Tad noteikti vakariņu gatavošana. Te nav jāstāvā. Mums vakariņās būs šodien kas? Zupa. Jaunais šepavārs Diāna. Lūdzu, kas būs vakariņās? Bouljon zupa. Ar pikantu.